Vācijas dienvidaustrumi – Bavārija. Bambergas vēsturiskais centrs iekļauts UNESCO pasaules kultūras mantojuma sarakstā. Un tiešām, senas baznīcas, celtnes un vēsturisku pieminekļu šeit tik uz soļa. Savulaik pilsētas burvību četru sezonu garumā šeit izbaudīja talsinieks Ulvis Helmanis. Šobrīd Bambergā spēlē cits talsu puika – Jānis Strelnieks. Viņš dzīvo mazā ciematā ar nosaukumu Mulendorfa, kas atrodas 10 minūšu braucienā no Bambergas centra. Nu, sveiks! Nāc iekšā. Vēl viens sagaidītājs. Bīgli puika Zevs un viņa saimnieki Jānis un Ieva apmetušies divstāvīgā dzīvoklī ar piecām istabām. Arī Ieva šeit spēlē basketbolu, Bambergas komandā, kas spēlē sieviešu čempionātu otrajā līgā. Jānis neko negribētu mainīt. Ar sadzīves apstākļiem viss ir kārtībā, klubs nodrošina visu nepieciešamo, un viņš šeit jūtas kā mājās. Smejot salīdzina, ka Bamberga tādi paši talsi vien ir, tikai lielāki. Ļoti tādi mājīgi, jo man, kā jau es esmu visu laiku dzīvojis laukos, tad man tiešām nav nekādas problēmas. Es pieļauju varbūt citiem ārzemniekiem, kas brauc no lielākām pilsētām, no tādiem, kur ir pūļi lieli, tiem ir bišķiņi varbūt sarežģītāk te pierast, bet man bija ļoti vienkārši. Te smaržo tieši tāpat kā arī Latvijas laukos, kad ir nomēslotas visas zemes, un te ir daudz dažādi dzīvnieki, maidzīvnieki, govis, aitas. Ja paiet nedaudz dziļāk tajā ciemiņā, tur jeb kāds dzīvnieks to varētu ieraudzīt. Tu esi vairāk lauku puika vai pilsētnieks? Lauķis. Lauku puika, kāds pilsētnieks, cik tad es pilsētā esmu dzīvojis. Jā, tiesiņa lauku puika. Kas tur ir, ko? Kas tur ir? Reinis ir, jā? Tevi filmē? Jā. Jā. Kas tur ir? Man patīk miers. Man brīvdienā, pieņemsim, patīk neko nedarīt. Es varu skatīties seriāls vai filmus, iziet ar zevi ārā, aizbraukt ar jau vakariņās un īsti neko nedarīt. Pilnībā esmu apmierināts, tad, ja pieņemsim, visu dienu var nosēdēt mājās. Es to izbaudu. Nosvērts un mierīgs Jānis ir arī basketbola laukumā. To apstiprina arī Bambergas komandas galvenais treneris. Andrejā Trinkjērī pēc tautības ir itālis. Neviļus rodas jautājums par attiecībām. Kā karstasinīgums sarod ar mieru? Extremely shy. Jānis ir ļoti, ļoti kautrīgs. Viņš ir ļoti labs cilvēks, jūtīgs. Man ļoti patīk viņu trenēt. Ar viņu nav viegli uzturēt attiecības, jo viņš nekad nerunā. Ja gada laikā no viņa dzird 5 vārdus, tad tas gan ir labs gads. Teiksim tā, neko jau, ja treners ar tevi runā, neko jau pretīt viņam īsti neteiks. Tu tikai var apstiprināt visu, ko viņš saka, jo vienmēr ar trenerim ir taisnība. Bet jā, tev kādā brīdī liekas, ka varbūt tās nē, bet tavs domas, bet nu nē. Es jau patīk būt klusa, ko es tur izrādīšos vai... On the court he's extremely, extremely smart. Laukumā viņš ir ļoti, ļoti gudrs. Ātri spēj pieņemt lēmumu. Ap viņu būvējam komandu. Protams, ne tikai viņu vien, bet arī citiem spēlētājiem. Jānis ir viena no mūsu panākuma atslēgām. Mēs viņu salīdzinām ar gleznotāju, ļaujam viņam radīt savu meistardarbu. Viņš ļoti radošs. Komandai viņš spēj dot ļoti daudz, tāpēc mēs viņu necenšamies ierobežot. Ar kuru gleznotāju jūs viņu salīdzinātu? Modigliani. Kāpēc Modigliani? Man patika Modigliani raksturs. Saskatu viņos šādas tādas līdzības. Pēc treniņa Brauz Baskets komandas gleznotājs izrāda ģērbtuvi. Te ir, teiksim tā, fizioterapija, masāžu galda, teipošanās. Viss ārstēšanās, jā. Mūsu ģērbtuvi, jā, šis starp citu ir jauns logo. Visu laiku nebija, tagad tāds bišķiņ uzreiz mājīgāk liekas. Man vieta ir lūk šeit, viss tukšākā no visiem. Nu, varbūt nav ditrāk tomēr. Un te, protams, jau viss redzams, visiem saprotams, kas tur notiekās spēles
puslaikā vai pirms spēles tiek viss zīmēts un informācija par rītdienu. Par arēnu pāris vārdos maigi? Ļoti. Ļoti tāda nav liela, bet kad uzkāpt ir augšā, es domāju, ka tu jau redzēji, tu pamēģināji, ka diezgan augstu sanāk skatīties, bet tā tuvu un Broze ir ļoti, ļoti, ļoti draudzīga fana un viņa tiešām atbalsta. Uz teātri neviens tam nav atnācis. Spēles diena. Vairāk nekā 2 stundas pirms mača sākuma Jānis dodas uz arēnu. Noslēdzošajā Eirolīgas top 16 kārtā jātieks ar Dāvi Bertānu un Labaralu Kuča. Brauz arēnu lēnām piepilda līdzjutēju. Basketbols Bambergā ir numur 1 sporta veids. Uz katru spēli pilnas tribīnas. Šis ir tavs mīļākais spēlētājs? Jā. Kāpēc? Ik reiz, kad komandai vajag gūt punktus, viņš to izdara. Un jā, viņš ir foršs džeks. Savu līdzjutēju priekšā viņi ir neapturami. Šajā arēnā šosezonā Eirolīgā Brauz basketi zaudējuši tikai vienu reizi CSKA basketbolistiem. Dāvja komandai vieta ceturdaļfinālā jau garantēta, Labaral uzvaras gadījumā būtu iespēja pacīnīties par pirmo vietu grupā. Savukārt strēlnieku komandai uzvara saglabātu cerības par vietu izslēgšanas spēlēs, taču būtu jācer uz citu spēļu veiksmīgiem iznākumiem. Kārtējo reizi pierādījās, lai cik stiprs būtu pretinieks, mājās Brauz baskets ir cita komanda. Šoreiz pārliecinoši panākums mainīkiem, taču citas spēles noslēdzās Vācijas klubām nelabvēlīgi, līdz ar to Eirolīgas sezona galā. Latviešiem šoreiz pieticīgs sniegums. Brauz baskets fani pēc spēles savus varoņus godināja nu jau tradicionālajā Eirolīgas uzvaras svinēšanā. Pirms sezonas neviens negaidīja, ka komanda sasniegs top 16 kārtu, kur nu vēl to, ka būs niecīga soļa attālumā no ceturdaļfināla. Mūsu ķīmija ir vienkārši fenomenāla, es gribētu teikt. Nekur, ne Krievijā, ne Ukrainā, varbūt Latvijas izlasē, bet arī tur citreiz ir bijušas iekšējas nelielas problēmas, bet šeit vienkārši ir viens par visiem, viss par vienu nopietni. Tā ķīmija, kā man ir šeit Brauz baskets šogad, es nezinu, nav bijis. Nezinu, vai būs, redzēsim. Pēc spēles Jānis brauc pēc Dāvja, lai kopīgi ieturētu Ievas pagatavotās vakariņas. Zaudējuma rūgtums Bertānā nebija zudus vēl ilgi. Sarunu ar Dāvi skatieties nākamajā sporta studijā. Sveiki! Visu tā kamera rokās atkal ir. Uzreiz! Tu zini, ka tu nevari filmēt to, ko es šobrīd varu pateikt, ja? Es jau teicu, ka viņš nolasīs jau no lūpām to šo to spēles. Kā varēja nenolasīt?